Nu, es domāju, ka mēs kopā esam izcīnījuši brīvību, Latvijas tauta, es domāju, mūsu cilvēki, kopā stāvot uz barikādēm, un mēs ļoti labi saprotam, faktiski, bez vārdiem un bez liekiem paskaidrojumiem, kādi pārbaudījumi bijuši Ukrainas cilvēkiem, un līdz ar to arī tā šī brīža situācija, kas notiek Ukrainā, mums ir ļoti labi saprotama. Tāpēc arī mūsu atbalsts gan no mūsu politiskās vadības, gan arī no mūsu sabiedrības, kas, manuprāt, ir vēl svarīgāk, ir ļoti nu, tāds pašsaprotams. Jo mēs zinām, ja mēs nebūtu bijuši visi vienoti un spējuši arī tādas barikādas uzbūvēt, un kāda karavīra stāstī bija dažādas diversijas, lai nu, ieņemtu gan radio, gan televīziju, gan arī nomainītu tā laika vadošās amatpersonas, tad varbūt mums nebūtu šobrīd brīva Latvija. Tāpēc mēs saprotam, ka arī Ukrainā notiek šādas pašas cīņas, lai nosargātu un aizstāvētu savu valsti. Un visu, ko mēs varam izdarīt, mēs varam jūs atbalstīt gan finansiāli, gan militāri, gan arī politiski, un arī emocionāli esot kopā un stāstot, kādas bija mūsu pieredze, ko jūs varat paņemt no šīs pieredzes un izmantot šodienas situācijā. Protams, karš, tā ir daudz nopietnāka situācija, bet es ticu, ka gan mūsu kopējā Eiropas vienotība, gan arī pasaules vienotība, atbalstot Ukrainu, spēs jums nosargāt jūsu valsti un jūsu cilvēks. Un arī mūsu sveces, ko mēs jums sūtam, kaut vai sasildīs šajā brīdī. Щиро дякую. Слава Україні!